Pirms dažām nedēļām, man šķiet pāris, mēs vismaz mūsu, manā un jūsu satikšanās reizē, iepriekšējā mēs runājām par nevardarbīgo komunikāciju, ja jūs atceraties, un mēs labprāt varētu šo tēmu mazliet šodien vēl paturpināt. Atcerieties, ka nevardarbīgā komunikācija mēs iemācījāmies Mēs iemācījāmies četras lietas, četras soļus. Un, ja jūs atceraties, tad nevardarbīgās komunikācijas četri soļi vai četri komponenti bija vispirms nejaukt vērojums ar vērtējumiem. Proti, mēs sakam nevis Samanta Tīna nekad neko neizdarīts gava. Tā vietā mēs sakam, šajā supernovas finālā viņa izstājās no cīņas. Pusfinālā izstājās no cīņas. Tātad mēs atšķiram mūsu novērojumu no vērtējuma. Otrkārt, mēs mācamies izpaust savas jūtas, proti nevis Es esmu slikta dziedātāja, bet gan es kā dziedātāja šajā konkursā jutos sevī vīlusies, jo mana dziesma nav labākā. Tātad tu vērtē sevi, tu izpaudi savas jūtas, tu mēģini pasacīt, kā tu jūties. Jūti izpaušana. Treškārt, kas man šķiet ir ļoti būtiski, ka mēs vienmēr atceramies, ka pats notikums, kas mūs ir saviļņojis, nav tas, kas ir izraisījis mūsu jūtas vai to, kā mēs jūtamies. Tas, kas ir izraisījis mūsu jūtas un to, kā mēs jūtamies, ir manas vajadzības. Aiz visa, kā mēs jūtamies, vienmēr slēpjas kādas konkrētas mūsu vajadzības. Ja jūs atceraties to piemēru ar to mikrofonu, vai ne? Kā? Ja es gribu, lai viss man dzird, bet mikrofons nedarbojās, tad es esmu ļoti sašuts un meklēju vainīgu. Prasu kāds uzvārds, kurš atbildīgs. Bet ja es negribu, ka man viss dzird, tad es nebūtu neesmu sašuts un laimīgs, ka tas mikrofons ir salūts. Tā kā tas, kā es jūtos, nav saistīts ar to, kas manas jūtas katalizē, bet ar manām vajadzībām. Un ceturkārt, Meklēt jebkurā situācijā, kas mūs ir nokaitinājusi vai jebkurā problemātikā, risinājumu tādā veidā, ka es izsaku lūgumu pie tam pozitīvi, konkrēti, tagadnīgi un īstenojami. Proti pozitīvā veidā ļoti konkrēts lietas, ko es lūdzu, kuras var izpildīt tagad, un kurs var arī izpildīt. Tātad šie četri soļi, vienkārši, lai mēs atcerētos, jo, manuprāt, šī nevardarbīgā komunikācija ir pietiekoši labs modelis, kuru var mācīties pielietot, un es tiešām jums ieteiktu, tad, kad jums ir nepieciešams uz kaut ko reaģēt, mutiski vai rakstiski, tad mēģināt to darīt šo te četru soļu veidā, jo tam noteikti ir lielāka atdeva un lielāka jēga nekā, ja mēs daram tā, kā mēs parasti to daram. Taču nevardarbīgā komunikācija ietver sevī vēl dažus citus elementus vai dažas citas tēmas, par kurām mēs šovakar arī tad vairāk parunāsim. Viena no tādām ļoti fundamentālām tēmām, bez kuras nav iespējams
nevardarbīga komunikācija ar cilvēkiem, tātad cilvēku vajadzības un jūtas respektējoša komunikācija. Viena no šīm tēmām, bez kā šāda saruna nemaz nav iespējama, ir empātija. Un es domāju, ka varbūt mums katram ir kaut kāds priekšstats par to, kas tas ir. Bet, nu, ja mēs zinām, tad zinām, bet mēs arī varam mazliet to atkārtot. Bez empātisks uztveres nemaz nav iespējams dzirdēt, saklausīt, kas ir tas, ko citi redz, kas ir tas, ko citi jūt, kas ir tas, kas citiem vajadzīgs, kas ir tas, ko viņi lūdz. Bez empātisks uztveres tu nemaz nedzird to, ko otrs cilvēks tev saka. Un var sacīt tā, ka empātija ir kontemplatīva pieeja savstarpējām attiecībām. Tur patiešām ir nepieciešama zināma pieredze kontemplatīvajā praksē vai vismaz dzīves uztverē, lai tu attīstītu vai veicinātu sevī šo empātisko pieeju. Empātisko uztveri. Jo tieši meditācija mums, kā visiem labi zināms, tā māca mums fokusēties uz iekšpusi, uz kaut ko vienu. Tā māca mums nebūt izkaisītiem paviršiem. Tā māca atvairīt visas mūsu traucējošās domas. Un kas gan cits, ja ne tas, ir nepieciešams tad, kad mēs sarunājamies ar otru cilvēku. Ka mēs ieklausamies, ka mēs nedalīti fokusējamies, ka mēs neesam izkaisīti un pavirši iepratī otram. Empātija nozīmē cieņpilnu otra cilvēka pieredzes izprašanu. Tā ir vēlme saklausīt un saprast. Vēlme saklausīt un saprast. Nav nemaz tik svarīgi, vai jūs saklausiet pareizi, bet galvenā ir šī pati vēlme, jo to, ko un kā mēs esam saklausījuši, to jau vienmēr var koriģēt. To jau vienmēr var otrs, tas runātājs, koriģēt. Bet galvenais, ka mums ir šī tieksme klausīties ar visu būtību, jo empātija ir klausīšanās ar visu būtību. Ne tikai klausīšanās ar ausīm, jo tas, ko mēs saklausam vārdos, ir kaut kas viens, bet empātiska klausīšanās ir ne tikai ar ausīm un ne tikai vārdos, bet patiesībā tā prasa visus mūsu uztveres mehānismus, visus mūsu uztveres kanālus turēt tukšus, pilnīgi tukšus. Un tad, kad mūsu uztveres kanāli ir tukši, tad tā ir klausīšanās ar visu būtību. Jo tad mums ir pieeja nevis tikai otra cilvēka vārdiem, vai dzirdētājam, vai tas, ko mēs redzam no otra cilvēka. Bet mums ir pieeja visam, kas otrs cilvēks ir. Un tāpēc empātiska klausīšanās nozīmē visu iepriekšējo viedokļu un spriedumu par otru, vai par viņu dzīves situāciju, vai par problēmu, tā visa novikšanu malā. Tieši to nozīmē šī iztukšošanās. Mēs iztukšojamies no visiem priekšstatiem, pieredzēm, atmiņām. Ā, man arī tā bija, zini, tur tieši tāpat man bija kā tev, es tu to pastāstīšu. Un tad ir viss pa galam. Tā visa novikšana malā. Martins Bubers ir teicis, ka neskatoties uz visām līdzībām, katra jauna dzīvīga situācija ir kā jaunpiedzimis bērns, seja, ko mēs nekad vēl neesam redzējuši un kas nekad vairs neatkārtosies. Citiem vārdiem sakot, katra jauna situācija prasa no mums atbildi, kuru nevaram iepriekš sagatavot. Mums nav iespējams, teiksim, atnākt mācītājiem uz pieņemšanas laika ar sarakstiņu, teiksim, sagatavoties, viņš sagatavosies tagad pieņemšanai, nāks tur tādu lietu, vai ne, un tas. Tas vienkārši nav iespējams. Empātija ir nevis nostāja, ka tu jau zini, bet gan nostāja, ka tev ir ļoti daudz jautājumu par otru. Jo eksperts esi nevis tu, bet tas, kurš tev pretī.
Tā empātiskā izjūta ir tā, ka nevis tas otrs cilvēks ir ienācis manās mājās, bet ka es esmu mājās pie otra cilvēka. Slavenā franču rakstniece un mistiķe Simone Weil raksta, ka spēja otram veltīt nedalītu uzmanību ir ļoti reta spēja, un tā nav dabiska. To var iemācīties, bet tā drīzāk ir kā brīnums. Un gandrīz visiem, kuri domā, ka viņiem šī spēja piemīt, patiesībā tā nepiemīt. Jo tā vietā, lai reaģētu empātiski, mēs visbiežāk, ko mēs darām? Mēs pakļaujamies iekšējiem spiedienam sevī dot padomus, mierināt, izteikt savas domas, savus viedokļus vai savas jūtas. Bet patiesībā empātija no mums prasa vienkārši nedarīt neko, būt klāt. Problēma ir tāda, ka līdz kamēr mēs paši neesam piedzīvojuši, cik ļoti nepalīdz, tad, ja kāds tev dod padomus vai tev mierina, vai izsakot savus viedokļus vai savas idejas, mēs parasti arī neapzināmies to, kādā veidā, ko nozīmē vispār empātija. Jo patiesību sakot, empātija parasti dzimst no tā, ka tu pats piedzīvo neempātisku izturēšanos pret sevi. Kā es teicu, šīs te parastās stratēģijas, ko mēs darām sarunā ar otru cilvēku, kas ir ļoti izplatīta, ir šī padomdoša. Mēs dodam padomus. Mums ir pieredze, mēs esam eksperti, mēs zinām, mēs sakam, tev vajag tā un tā, tu taču var pamēģināt tā, vai arī tas nav nekas traks, kas ar tevi noticis, bet kā man tur gāja, tad tu tikai tad sapratīsi. Vai arī pamācīšana, otrs veids, ko mēs parasti darām, mēs uzmetamies par tādiem skolotājiem, un sakam, nu, ja tu to darīsi, tad tev būs labāk. Vai arī mierināšana. Piemēram, kāds cilvēks saka, es neizdarīju to un to. Un mēs sakam, tas nekas. Nu, ir jau vēl trakāk, tas nekas. Tas jau, nē, cilvēkam viņš negrib dzirdēt, ka tas ir nekas, tāpēc, ka viņam tas ir kaut kas. Bet mēs mierinam, mēs mēģinām nokušināt, mēs sakam, nu, nav jau tik traki. Arī tāda žēlošana, ka mēs sakam, viņš nabadziņš vai ne, un cik tas viss ir briesmīgi un tā. Vai arī tāda pratināšana, ka mēs mēģinām noskaidrot, mēs uzmetamies par tādiem detektīviem, mēs prasam, kad tas bija, kad tas sākās, kā tas notika, kur tu biji, kas notika un tādā veidā. Vai arī, kas varbūt mazliet ir līdzīgi tai mierināšanai vai nekā, nu, mēs mēģinām tā kā uzlabot to situāciju, parādīt viņu labākā gaismā un teikt, ka nav maz viss tik slikti. Es domāju, mums daudziem labi pazīstamais ebreja rabīns Harolds Kušners, ko savā laikā es diezgan bieži pieminēju savā grāmatā, kad ar labiem cilvēkiem notiek sliktas lietas, viņš raksta par to, ka viņu ir ļoti, ļoti sāpinājuši vispārējo cilvēku uzmundrinājumu un laba vēlējumi, tad, kad nomira viņa dēls Ārons. Ja jūs atceraties, tad šī grāmata arī pieejama uz bibliotekā, gan krieviski, es nezinu, vai angliski, bet krieviski ir. Tas bija tas stāsts par to, ka šim ebreja rabīnam dēls slimoja ar priekšlaicīgās novecošanās slimību un mira 14 gadu vecumā. Un tas viss, ko viņš piedzīvoja un pieredzēja un pārdomāja, tas viņu mainīja kā mācītāju, kā teologu un arī kā cilvēku. Un tā, par to viņš uzrakstīja šajā grāmatā, kas bija viņa šķiet otrā grāmata, bet viss populārākā. Un tiešām vērts viņu ir paņemt. Taču Kušners saka, tas bija ļoti sāpīgi, ka tie cilvēki man uzmundrinā. Nu, es vēlēju tikai labu. Bet vēl sāpīgāk bija atziņa, ka viņš citiem tā ir teicis 20 gadus. Tātad pirms to pats piedzīvojis.
Šī pārliecība, ka mums vajag situāciju kaut kā labot, ka mums ir nepieciešams situācijā iejaukties, mums ir nepieciešams otram likt justies labāk, tā ir ļoti traucējoša pārliecība, jo viņa traucē mums būt klātesošiem, jo mēs visu laiku esam lietai pa priekšu, mēs mēģinam izdarīt kaut ko, vai otrs justos labāk, vai viņš ieraudzītu kāds risinājums, vai tā situācija salabotos. Un tā ir tā problēma, ka visi, kas ir šajās palīdzošajās profesijās, mācītājs ieskaitot, mēs esam visi ļoti apdraudēti šajā pārliecībā iekrist. Empātijas galvenā kvalitāte ir klātbūtne pie otra un pie viņa pieredzes. Un šī klātbūtnes kvalitāte atšķir empātiju no vienkārši veselā saprātā balstītas vēlmes saprast un izskaidrot, arī no tādas līdzcietības, tādas, es pat nezinu, kā to latviski labāk pateikt, tādas žēlošanas, ne, bet nu tā, ka es tev līdzjūtu, tāda līdzjūtība. Empātija nav stratēģija un risinājuma meklēšana un piedāvāšana, bet iešana dziļumā. Un empātiskā attieksmē mēs nenodarbojamies ar otru cilvēku domām, bet ar viņa jūtām un viņa vajadzībām. Un tāpēc nevardarbīgā komunikācijā mums ir pilnīgi vienalga, kā cilvēks runā, kādas vārdas viņš lieto, kādiem vārdiem viņš izpaužās. Bet mēs klausamies viņa vērojumos, tajā, ko viņš redz, mēs klausamies viņa jūtās un mēs klausamies viņa vajadzībās, nevis vārdos. Tā problēma ir, ka mēs bieži vien aizķeramies aiz vārdiem un, teiksim, otra teikto mēģinam rediģēt kā tādu tekstu, vai ne, kur mēs pieķeramies pie viena vārda, bet runa ir, kas ir aiz šiem vārdiem. Mēs klausamies, kas otram cilvēkam ir vajadzīgs, lai viņa dzīve kļūtu labāka. Pastāv dažas tāda empātiska attieksme veicinošas, varētu teikt, metodas, kuras mēs varam sarunā ar otru mācīties izmantot. Piemēram, viena no tām ir parafrāze vai atspoguļošana. Vai citiem vārdiem, mēs ar sevis teikto, mēs pārfrāzējam to, ko mēs esam sadzirdējuši no otra cilvēka. To, kas ir viņa jūtas, vajadzība vai lūgu, mēs mēģinām saviem vārdiem izteikt to, ko otrs mums ir sacījis, un mēs gaidām vai no apstiprinājuma vai noliegumu. Atspoguļošana. Mēs nevis nākam ar saviem piedāvājumiem, bet mēs atspoguļam to, ko otrs cilvēks mums ir teicis. Par piemēru. Lasīju tādu piemēru. Kāds psihologs atstās savu pieredzi, kādā sociālā saprūpes centrā. Tur kāda sieviete dienām ilgi sēž savā istabā, atsakās ēst vai ēd ļoti maz, un atkārto, ka viņa grib mirt, kaut gan ar viņas veselības stāvokli, un nebūtu nav viss bijis tik slikti, ka viņa tūlīt taisītos mirt, bet un visi pārējie centušies viņai iegalvot, ka viņa nemirs viss, un ka viņai paliks labāk, ja vien viņa ēdīs, ja vien viņa dzer zāles, bet tas neko nelīdz. Līdz esot atnāk uz kādu brīvprātīgā un uz vecās kundas sacīto, es gribu mirt, ir teikusi, tā tad jūs gribat labprāt mirt. Un vecā kundze ir pārtraukusi savu sakāmu, izskatījusies atvieglot un sākus runāt par to, ka viņa neviens te nesaprot un cik briesmīgi viņa jūtas. Un šī brīvprātīgā ir turpinājusi vienkārši atspoguļot viņas teikto, gan verbāli, gan neverbāli. Un atspoguļojas tās jūtas, tās viņas vajadzības, un drīz vien tā saruna ir kļuvusi sirsnīga un beigās abas pat apkampušās. Un pēc šīs sarunas pacienti ir atsākusi ēst un kļuvusi daudz labākā garastāvoklī, jo izrādījās viss, kas viņai bija vajadzīgs, bija viens cilvēcis kontakts ar vienu cilvēku, kurš spēja sadzirdēt viņas izmisumu. Kā notiek šī atspoguļošana, tur nav nekāda tāda recepša un neviens mums to priekšā nepateiks,
Bet tā pamatdoma ir tāda, ka cilvēks, kurš ļoti emocionāli intensīvi izpaužās, kurš ir emocionāli piesātināts, viņš labprāt vēlās dzirdēt, ka mēs esam to sadzirdējuši vai vismaz kaut ko no tā dzirdējuši. Tā ir tā cilvēka vēlme. Tas ir, ko viņš labprāt vēlās dzirdēt kaut kādu atgriezinisko saiti. Un bieži vien svarīgi ir ne tikai ar kādiem vārdiem mēs to darām, bet arī ar kādu toni, kādā tonī mēs to darām. Tātad empātija ir cieņpilna otra cilvēka pieredzes izprašana. Tā vietā, lai uzturētos empātiski, mēs bieži vien dodam padomus, mierinam, sakam, ko mēs domājam, kā mēs jūtamies, bet empātija mūs aicina iztukšoties no visiem mūsu priekšstatiem, vērtējumiem, idejām, pārliecībām un pilnībā ar visu sevi ieklausīties otrā cilvēkā. Un vai mēs mēģinātu būt empātiski pret citiem, mums ir jāmācās būt tieši tikpat empātiskiem pret sevi. Jo tikai tad, kad es esmu mācījies ieklausīties sevī, es spēju arī ieklausīties citos. Arī man pašam ir jāiztukšojās no visiem maniem priekšstatiem par sevi, par to, kas ir mans viedoklis. Patiesībā nevardarbīgā komunikācija ir kaut kas, kas man ir jāsāk pašam ar sevi. Arī ar sevi es nevaru komunicēt vardarbīgā veidā. Jo tieši tā, kā es apijos ar sevi, es apijos ar citiem. Jo visbiežāk tieši tos baļķus, ko es redzu citos, tās ir skabargas manī, un tos melnos caurumus, ko es redzu citos, tie ir pleķi manī. Kāds psihologs Tomas Gordons, viņš runā par tādām lietām kā komunikācijas bedres. Tur, kur mūsu saruna iekrīt, riskē apstāties, un, kad es lasīju šīs te komunikācijas bedres, tad man paņēma šausmas, jo es sapratu, ka pamatā no tām vien sastāv tas, ko mēs bieži vien viens ar otru runājam. Un Tomas Gordons raksta, viņš piemin šiet kaut kādas 12 vai 13 šīs komunikācijas bedres, un mēs varam mazliet vienkārši ar viņām iepazīties. Piemēram, pirmā komunikācijas bedra ir pavēles un rīkojumi. Pavēles un rīkojumi. Tad, kad mēs sakam velc jaku, šodien atskaita jāpabeidz, aizver muti, tad tās ir pavēles un rīkojumi. Otrā komunikācijas bedra ir moralizēšana, sprediķošana, nozvērināšana otra cilvēka. Piemēram, nu vai tu nevar reiz piekāpties? Pie mums svētkos gan visi parasti tarpušies svētku drēbēs. Pie mums dievkalpojumā gan mācītājs vienmēr melnās kurpēs. Zinu to stāstu. Stāstīja Andrejs Seberts, mācītājs teologs, kurš bija pie mums jau divas reizes, ka viņš jaunībā ir kalpojis sācis kalpot vienā draudzē. Viņš aizgājis uz baznīcu. Pirms dievkalpojumu mums ieraudzījis, ka viņam ir brūnas kurpes. Jūs saprotiet, kas ir tad, ja tev ir brūnas kurpes baznīcā? Viņš ir devies atpakaļ uz mājām un mainījis kurpes vai būt melnas, protams. Brīdināšana, draudēšana, pamudināšana. Arī tā ir komunikācijas bedra. Kad mēs sakam, ja tu tā izturēsies pret citiem, citi tā izturēsies pret tevi. Tu taču teici, ka tu būsi beidzot saprātīgāks. Es taču reiz prātīgs. Vai arī šī padomdošana, ko es jau pieminēju, vai risinājuma meklēšana. Tajā mēs pārtraucam cilvēku, mēs viņam dodam uzreiz kaut kāds risinājums priekšā. Vērtēšana, kritizēšana, vainošana.
Šajos džinsos tu izskaties kā cīsiņš. Protams, ka tā ir tava vaina. Kurš tad cits tev, ja ne tu, kas te ir vainīgs? Un te ir punkts. Nu, komunikācijas veidrība nozīmē, ka nu, vairs jau nav ko piebilst. Nu, un dažas citas lietas, kuras te viņš piemin, katrā ziņā pamatā tas, kā mēs runājam, tīri dabiski, automātiski, tas satur sevī šo te milzīgo risku, ka tā mūsu komunikācija apsīkst. Bet tas, ko es esmu šeit biju jums uzlicis to lapu, ko es mazliet gribu dokumentēt, es saprotu, ka jūs te neviens to neredzēsiet. Pat ja es viņu kaut kā milzīgi izbīdītu uz priekšu, burtiņi ir mazi. Tas, par ko šeit ir stāsts, ir, ka nevardarbīgā komunikācija ir vairāk komunikācija veidi, ir vairāk veidi, kā mēs pret sevi attiecamies, kā mēs pret cilvēkiem attiecamies. Un te ir mēģināts parādīt, ka nevardarbīgā komunikācija vispirms pieder pie šī win-win principa, kas nozīmē, ka šajā komunikācijā abi divi ir uzvarētāji. Un tā pirmā lieta ir, ka mums varbūt zināmais Ēriks Bērne, viņš runā par četriem tādiem pamatuzstādījumiem vai tādām dzīves pozīcijām. Un tā pirmā dzīves pozīcija ir, ka es esmu ok, un tu esi ok. Un tas pieder pie šīs nevardarbīgās komunikācijas pamatuzstādījumu, kad es šajā pasaulē esmu tikpat svarīgs, un tu esi šajā pasaulē tikpat svarīgs, kā es. Es uzvaru, un tu uzvari. Un tas ir normāli. Mēs apsēžamies un meklējam kopīgu risinājumu. Un šī te pamatnostāde ir saistīta ar augstu novērtējumu, gan augstu paša novērtējumu, gan augsta citu novērtējumu, un arī vajadzību novērtējumu. Tātad gan pie tu, gan pie es ir plus zīme. Tas ir tas empātiska attieksme, ka es esmu maksimāli pievērsts sev un arī maksimāli pievērsts tev. Bet ir arī citas šīs dzīves pozīcijas, un mēs varam arī padomāt, kas ir tā dominējošā katram pie mums. Nu, piemēram, viena tāda pozīcija ir, es esmu ok, bet tu neesi ok. Tātad te vairs nav runa par kādi ir vienlīdzīgi, te ir, ka viens ir uzvarētājs, otrs ir zaudētājs. Man ir taisnība, tev nav taisnība. Tātad, ja pie tā win-win principa bija, ka mana vara ir kopā ar citu, horizontālā vara, tad šeit tā ir vara pār otru. Jo svarīgi ir sevi izcelt un otru gremdēt. Dabūt kaut ko cauri. Kad es gribu dabūt kaut ko cauri, tad skaidrs, ka otrs nav ok. Viņš nav pareizs, viņš nav kārtīgs, viņš nav gudrs, viņš ir tāds vai šitāds, un es sevi izceļu un dabūju cauri lietas. Ja tā ir mūsu pamat dzīves pozīcija, tad, protams, ka rodās zinām problemātika. Cita dzīves pozīcija ir, jā, un šeit jūs redzat, vai ne, ka ja es esmu ok, tad man ir ļoti augsts pašnovērtējums. Man ir ļoti augsts, es esmu ok. Savukārt, otra cilvēka es novērtēju nepietiekami. Jo tad, kad es saku, otrs nav ok, un ka viņam nav taisnība, un ka viņš ir tāds vai šitāds, tas nepasaka neko tik daudz par viņu, bet par to, ka es viņu nepietiekami novērtēju. Savukārt, cita dzīves pamatpozīcija ir un tāda, kas arī, es domāju, tikpat izplatīta kā šī, kur cilvēks saka, es esmu ok, bet tu neesi ok, jo viņi saka, es neesmu ok, bet tu esi ok. Tātad es esmu apakšā. Tu esi stiprāks, es daru to, ko tu saki. Zemes savu vajadzību apzināšanu. Otra vajadzības es respektēju. Jā, tur es esmu ļoti antenas ir izslietas.
Un tā ir tā dzīves pozīcija, kuru var raksturot mazvērtība, vainas izjūta, bailes, piekāpšanās, vai ne? Es vienmēr piekāpjos. Un vienmēr liekas, ka man ir sliktāka izejas pozīcija, vai ne? Otrs cilvēks ir ok. Nu, un tāds varbūt jau varbūt tāda ļoti, ļoti problemātiska dzīves pozīcija būtu tāda, ka es neesmu ok, un tu neesi ok. Tāda bezjēdzīguma drīzāk sajūta, vai ne? Kas ved vienaldzībā, rezignācija, atteikšanās no kaut kāda problēma risinājuma, vai ne? Kad es redzu, tas ir slikti, bet es tur neko nevaru darīt, es atkāpjos, vai ne? Es nevis mēģinu apzināties savas vajadzības, no tām es atkāpjos, un tajā pat laikā es arī nepietiekam novērtēju, kas ir otrs cilvēks. Un tā nevardarbīgā komunikācija atrodas šajā labajā augšējā kvadrantā, un viņa saistās ar šo te win-win principu, ar abi divi ir uzvarētāji. Un tas iet kopā ar tādu vienu tēmu, par kuru mēs šodien mūsu pārdomas tā kā noslēgsim, proti tāds, nezinu, es domāju, ka viņš visticamākais ir kāds psihologs arī, Fridrihs Glāsls, viņš ir mēģinājis definēt deviņus konfliktu eskalācijas līmeņus. Un tas ir ļoti interesanti, jo šos deviņus līmeņus viņš sadala lielās trijās fāzēs. Un pirmie trīs konfliktu līmeņi, nu, kad mēs esam konfliktā ar otru cilvēku. Pēc tam konflikts, lai mēs pareizi saprast, kas ir konflikts, konflikts ir kaut kas, kas rodās starp mazākais diviem cilvēkiem, kuri ir ilgāk vai īsāk laika savstarpēji saistīti un kuri attiecībā uz vienu tēmu vai situāciju piedzīvo nepieņemams jūtas, jo netiek piepildītas vai nu viena vai abu svarīgākās vajadzības vai teiksim, nav iespējams vienoties mums par šo vajadzību piepildību. Tad rodās konflikts. Konflikts ir normāla lieta, mēs esam jau par to garāk runājuši, bet visi konflikti atrodās dažādās eskalācijas pakāpēs. Un konflikts var atrasties tajās pakāpēs, kur ir iespējams abiem iziet laukā kā uzvarētājiem. Vēl ir iespējams. Tad ir pakāpe, kurā konflikts var beigties tikai tā, ka viens ir uzvarētājs un otrs zaudētājs. Un tad varbūt tie paši augstākie eskalācijas veidi konfliktam ir tāda, ka neviens vairs nevar būt uzvarētājs, un kā man ļoti patīk, tas pēdējais konflikta eskalācijas līmenis ir tāds, ka es priecājoties par otra nelaimi, krītu ar viņu kopā bezdibenī, jo es esmu bezgalvaimīgs, ka nu šitas nu beidzot tagad iet bojā, bet tas, ka es eju bojā, tas man vairs nav būtiski, jo es esmu panācis, bet tas ir pilnīgi tāds, nu, jau tā galējā pakāpe. Tad, kad konflikts atrodas šajā stadijā, kur vēl ir iespējams abiem apmierināt savas vajadzības un būt kā uzvarētājiem, tad mēs vienkārši esam tā kā mazliet nocietinām savas pozīcijas. Mēs vēl nenopozicinējamies kaut kādās nometnēs, kaut kādās partijās. Un vismaz pašā pirmajā pakāpē kooperācija, sadarbība ir svarīgāka par konkurenci. Mēs sadarbojamies, mēs atrodam veidus, kā mēs varam piepildīt viens otru vajadzības. Konfliktam izskavējoties, parādās polarizācija, mēmbaudu domāšana, mūsu runas tonis parādās tāds, kā mēs stāvētu kancelē, mēs mēģinam otru pārliecināt, un tajā brīdī jau sadarbība un konkurence ir kaut kas līdzvērtīgs. Mēs tikpat labi varam sākt tūlīt konkurēt un otru spiest zemāk. Tad, kad mēs sakam, ka runas vairs nelīdz, ir jāķerās pie darbiem, tad, kad mēs pazaudējam empātiju, tad konflikts jau tūlīt var eskalēties tajā stadijā, kur vairs nevar būt tā, kad abi ir uzvarētāji, bet vēl joprojām ir iespējama
kopīgi risinājumi. Un tad, protams, sākās nostāšanās koalīcijās, sākās stereotipu izmantošana, mēs runājam klišejās, mēs viens otram piedēvējam negatīvas lomas, jā, sākam uzbrukt tieši sejā, demonizēt otru, cīnamies par principiem, par vērtībām, draudam, pieprasam sankcijas, jā, ultimāti. Bet, ja neviens nav gatavs piekāpties, tad konflikts, protams, eskalējās jau tālāk. Un kā es sacīju, tad viņš arī šie te četri varētu teikt tā, ka katrs konflikts sākās pie šajā kvadrantā, kur mums ir iespējams risināt, tad viņš migrē uz, ka mēs mējam kaut ko dabūt cauri, tad to mēs nevaram, otrs ir stiprāks, vai ne, mēs krītām tātad šeit, bet mēs neesam ar mieru piekāpties, un tad mēs, protams, ka lidojam tajā pašā tālākajā. Nevardarbīgā komunikācijas tā vēsts ir, ka lai kurā kvadrantā konflikts atrastos, nevardarbīgā komunikācija var palīdzēt tam konfliktam pakāpties uz kaut kādu iepriekšēju pakāpi. Tā negarantē atrisinājumu, bet piemžēl, nu, tikai no šī kvadranta, tikai no šīs te sadaļas, te kaut kas var pamainīties pretējā virzienā, diemžēl ne. Nu jā, tik daudz dažas lietiņas par šo sastarpēju attiecību tēmu, pie tā mēs arī liksim punktu, jo mums ir nepieciešams arī laiks, lai šodien pievērstos meditācijai, bet kas man likās ļoti vēlreiz kopā savākot to, ka meditācija un kontemplācija palīdz mums būt empātiskiem, palīdz attīstīt mums šo empātisko pieeju, un tas ir vēl viens kaut kāds ļoti praktisks, ļoti praktisks, praktisks ieguvums no tā, ka mēs šo meditāciju praktizējam.